Sveiki visiem, šeit Tante Liena. Šodienas stāsta nosaukums ir Gaismas pārsteigts. Atmiņas pants ir no Jeremijas 31. Nodaļas 3. Panta. Tajā teikts: Es tevi mīlēju ar mūžīgu mīlestību. Šodienas vēstījums ir: Dieva mīlestība ir kā gaisma tumsā. Tu iespējams esi kādreiz redzējis, kad kādu apvaino skolā vai tavā apkārtnē. Iespējams arī tu esi ticis kādreiz apvainots. Apvainošana cenšas iebiedēt. Bībelē Sauls bija tas, kurš apvainoja. Viņš panāca, ka priesteri viņam deva varu arestēt jaunos kristiešus, taču Dievam attiecībā uz Saulu bija citi plāni. Saula balss skanēja kā pērkons, un šķita, ka ap viņu šaudās zibens. Viņš arī bija tikpat bīstams kā zibens. Viņa vienīgais dzīves mērķis bija atrast un izskaust jaunos kristiešus. Sauls un viņa palīgi mērtiecīgi soļoja leju pa ceļu. Viņi devās uz slaveno vecpilsētu Damasku. Oficiālās vēstules, ko viņi nesa līdzi, deva viņiem atļauju sagūstīt kristiešus. Pēc tam viņi tos aizvadīs atpakaļ uz Jeruzālemi, kur sodīs viņus ar nāvi. Karstā pusdienas saule apspīdēja ceļiniekus, taču viņi neatlaidīgi turpināja ceļu. Lai gan viņi bija noguruši, tie apņēmīgi pildīja savu misiju. Pēdējās dienās viņi bija ceļojuši gandrīz 240 kilometrus. Tagad Damaska bija gandrīz redzama. Tad bez brīdinājuma šīs pavisam parastās dienas vidū kaut kas notika. No debesīm atspīdēja gaismas stars. Tas bija daudz, daudz spožāks par pusdienlaika sauli. Ceļotāja pārsteigumā nokrita uz zemes. Sauls ieskatījās pārsteidzošajā spožumā, un tad Jēzus uzrunāja viņu. Saul, Jēzus sacīja, kāpēc tu mani vajā? Sauls varēja tikai abrīnā skatīties un čukstēt, kas tu esi, kungs? Es esmu Jēzus, kuru tu vajā, Jēzus atbildēja. Jēzus pat tiešām bija Dievs, viņš pat tiešām bija, un viņš pat tiešām bija augšām cēlējis no mirušajiem, kā ticēja kristieši. Un Sauls saprata, ko Jēzus viņam teica. Saul, ka tu vajā manus sekotājus, tu patiesībā vajā mani. Tad Sauls jautāja, kungs, ko tu gribi, lai es daru? Jēzus atbildēja, celies un ej uz pilsētu, tur tev pateiks, kas tev jādara. Un tad gaisma pazuda. Vīri, kas ceļoja kopā ar Saulu, nevarēja parunāt. Viņi noteikti redzēja gaismu, bet neredzēja Jēzu. Viņi bija dzirdējuši troksni, bet nebija sapratuši Jēzus vārdus. Viņi pūlējās nostāvēt kājās, skatījās viens uz otru un brīnījās par to, kas tikko bija noticis. Arī Sauls skatījās apkārt, taču viņš neko nevarēja saskatīt. Viņš bija kļuvis neredzīgs, pilnīgi, pilnīgi neredzīgs. Viņš pagrieza galvu no vienas puses uz otru. Es neredzu, viņš čukstēja. Saula draugi paņēma viņu aiz rokas. Viņi veda viņu leju pa ceļu uz pilsētu. Kāds dīvains gājiens. Vēl tikai pirms dažām minūtēm Sauls bija varens mednieks, kurš ilgojās nomedīt un notvert katru kristieti. Un tagad viņš tika vests pa ceļu kā mazs bērns. Saula kājas čaukstēja ejot pa putekļiem, taču viņš nepievērs uzmanību tam, kur viņu veda. Viņa prātā bija tikai viena doma, un tā bija Jēzus. –